Īpašā sastāvā, tāpēc, ka ir jauna grāmata, kuru mēs arī katoļu baznīcu atveram, prezentējam, reklamējam, bet ir arī viņam dēls Tomas mūsu vidū. Klausim! Un ir grāmatas autors Arnis, kas visu arī vadīs un šeit tā mums stāstīs. Kurš no viņiem bija, ja tā var teikt, nu, var tā teikt, pilnvarots strādāt pie šīs grāmatas un, zinām, lai arī pēc tam atpalpot visu garīgo mantojumu un mums arī izdevniece ir Miera Tu, AIS personā, kas izdeva grāmatu. Tad, es zinu, ka šīs grāmatas prezentācija jau ir notikusi Baptistu baznīcā ar lieliem panākumiem. Tad arī prieks, ka mēs Kristiešu vienotības nedēļu, kā nedēļas izskaņā un nākošajā dienā pēc vienotības nedēļas esam kopā šeit. Un ka arī šī tikšanās mums liekasies vēlāk lūkšanas brīdi, aizlūgumu baznīcā, svēto misi. Un kas varbūt ir īpašs, un tur jāpateicās ir Arnim, ka mums ir arī tādi dokumentāli. Ne tikai kadri, ne tikai fotogrāfijas, bet arī filmu. Filmiņas fragmentiņi, intervija pirms 30 gadiem. 33 gadā tikai, bet iedomājieties, nu, varēsiet dzirdēt dažus agrā jaunībā cilvēkus. Un man arī pašam, kad es tagad redzu šos pakāpienu izdevumus, es biju tev kā students. Es sāku studēt garīgā seminārā un arī man dzīvē ir vairākas reizes bijusi iespēja satikties. Un ar Viljamu un arī cilvēku aizsūtīt pie viņa tādus, kas meklē dzīves jēgu un meklē, ko darīt tālāk, kad ir dzīve dažādi izaicinājumi, grūtas situācijas, par ko mēs runāsim. Un iesākumā gribētu nolasīt vienu mazu fragmentiņu, pirms kad mēs skatāmies video. Jēzus nekad neaicināja savus sekotājus veltīt viņam dzīves dažas stundas no sava brīvā laika. Viņš aicināja jums atteikties no visa, kas viņiem dzīvē bija vērtīgs, viņa valstības dēļ. Manuprāt, Viljams Šulss dzīvoja šo tādu devīzi, viņš ir veltījis Kristum, veltījis kalpošanai cilvēkiem, un īpašā veidā tika tātad uzrunāts caur gan šo kalpošanas ievietēm, kalpošanām māmiņām, bet arī, kā mēs redzam no grāmatas, kur apkopots ir viņa dzīves ceļš ar daudzām liecībām un fotogrāfijām, Dievs tiešām ļoti apbrīnojamā veidā ir vadījis šo cilvēku un prieks, ka šāda grāmata, liecība, kas noteikti var daudz uzrunāt, iedvesmot un arī tā kā neaizmirst tik vienkārši šo mantojumu, bet saprast, ka tas darbs, ko viņš iesācis, arī turpinās. Tad esam lepni, ka mums izdevniecībai vienam tūk tika uzticēts šis darbs. Es nemaldos, vai ir izvēlējis tieši šo fotogrāfiju, ja tā īpaši patika, un tas mazliet raksturo Viljamu kā personību. Un šodien tad mēs iesāksim mūsu tikšanos ar dažiem, varbūt, tādiem vēsturiskiem 33 gadu seniem fragmentiem. Jā. Es pirms paldies Aijai par to, ka viņu uzņēmā šo darbu. Tagad jau es esmu iemācījies, kā izdevniecība ir kā raksta, kas izdod arī Mieram Tu, tā precizēšanai. Tas gan, jā. Un tad, kad šo grāmatu mēs tiešām lieliskā atmosfērā prezentējām Golgātas baznīcā, tad mācītājs Ainārs Bašs izteica pirmo runu, un viņš teica, interesanti, kā raksti, man likās tāda katoļu izdevniecība, bet tagad ir izdot grāmatas par mācītāju Rinvenieku, par Viljamu Šulcu, un tad viņš teica, jā,
laikam, tad, nu, tādi īsti, kas ir īsti kristieši, nu, tie laikam nodara visiem. Tie laikam dara visiem. Un man šķiet, ka tiešām tas tā Kristus miesa, viņa meklē to savu ceļu, savu izpausmi, kurā, droši vien, es biju vēl varbūt tik dzīvi neizlasījis kā visi no jums, bet vienkārši tas, ka katram šim apzaram, katrai konfesijai ir ko dot citiem. Šī Kristus miesa meklē savu ceļu, un mēs visi esam, nu, tas brīnums notiek. Ja kā Viljams raksta, šī līgava tiek izredzēta, Jēzus meklē šo līgavu. Tā kā tas ir, un mēs vienkārši tajā piedalāmies, jo cita ceļa jau laikam arī nav. Jā, tad es Viljams pazīstu, vismaz vai esmu ticies laikam 33 gadiem laikam. Un grāmatā ir arī tās viņa teksts, par ko Tomas bija ļoti priecīgs, ko Viljams saka. Un vispār man ir ļoti, ļoti liela pietāte pret katru to kopienu cilvēku grupu, kas pulcējas Kristus vārdā. Jo pilnīgi iespējams un pilnīgi noteikti starp viņiem ir kāds, kas patiešām seko Kristu. Tā kā, jā, tā bija, protams, liela privilēģija negaidīt, kad Viljams tātad man piezvanīja. Tas bija pagājušā gadā maijā, jā, maisā, aprīļa beigas, tā. Un mēs visi, kas viņu pazinām, zinājām, ka tā ir šo diagnozi, mēs zinājām, ka tā ir nenovēršama, bet mēs visi līdz priecājāmies, kā viņš turējās. Viņš turpināja sprediķot, liecināt internetā, un tad viņš teica, Vārni, vai tu man nepalīdzētu uzrakstīt šādu liecību. Bet viņam bija privilēģija, ka viņam nebija sāpes, kas man liekas brīnums, ka viņš pats arī uzstāja. Viņam bija nespēks tikai pie tādas diezinājums. Lūk, un viņam nebija zudus humorizīt, ja projām. Tādēļ es viņam droši varēju teikt, kad viņš teica, vai tu man nekalīdzētu, man, protams, es viņu varēju atbildēt, nu, ļoti liels iespējas tev pateikt, nē, protams, vai ne. Protams, man nebija šāda iespēja. Un tā Dievs deva 5 sarunas pa 2 stundām, pie tām tā atmosfēra bija tāda, ka mēs abi nezinājām, vai būs nākošā saruna. Tas bija tajā atmosfērā, bet zinot, ka viņam bija šīs uzstāšanās, ka viņš ir sprediķojis arī, liecinājis, un cik rūpīgi viņš to ir darījis. Es viņam tā vienā no pēdējām reizēm vaicāju, bet, nu, iespējams, ka tev ir arī pieraksti tam, ko. Viņš teica, jā, un tad viņš teica, Dana, savai kundzei, atnes datoru, un tur bija šie pieraksti. Šeit ir izvēlēta tikai kādi 5 sprediķi, bet viņi, man liekas, ir apkādiem 60 vai pat vairāk. Tā kā, jā. Un viņš teica, viņa pēdējais teksts bija, nu, malacis, arī to tu no manas izspīri. Tā arī vajadzēja. Tā kā šādi. Tā kā tā bija liela privilēģija, liels gods to darīt. Tā kā man nebija ne mazākās iespējas manevrēt, man bija vienkārši to jāizdara. Un, protams, tas pēdējais, ko es pateicu, viņš teica, un kā ir labāk, lai grāmata iznāk tad, kad tas varonis vēl ir šajā pusē, vai tad, kad viņš ir tur. Un, protams, es atdomu, protams, ka tad, kad viņš ir šeit, vai ne? Un tad es teicu, nu, man parasti tā grāmatas inkubācija no sākuma, nu, ir 2 gadi, es teicu, nu, nākošā gada Ziemassvētki. Un tad viņš teica, nu, bet varbūt tu vari saņemties, varbūt man izdodas izvilkt, izturēt, vai ne? Un tādā veidā. Un, protams, ka tā grāmata iznāca šajos Ziemassvētkos, tā ir pilnīgi cita dinamika, tā ir cita liecība, ja tā būtu tā nobīta. Jo tā viņa klātbūtne vēl ir ļoti spēcīga, un tādēļ ir ļoti svarīgi to pastiprināt. Un man liekas, ka tā ir liela liecība priekš kristietības Latvijā, priekš Kristus miesas mums visiem. Tas ir viss, jā. Jūs, ka jums jāmen tālāk, jums ir tālāk. Kad Ārniem ir kādas skaistas idejas, šad un tad viņš ir pie mums vērsies.
Un paldies, ka to tev ienāca prātā mums uzticēt arī grāmatu par Viljamu Šulcu. Pirmīt man Viljama dēls Tomas jautāja, vai mēs bijām pazīstami ar Viljamu. Un es atceros, jā, ka mēs dažos pasākumos esam tikušies, bet tā ļoti personiski nebijām pazīstami. Bet tā interesantā sajūta tagad pēc darba ar grāmatu ir tāda, ka es viņu pazīstu. Man nešķiet, ka es viņu nepazīstu. Man, nu, es viņu esmu tik daudz uz viņu skatījusies un tā kā sarunājusies caur to grāmatu. Man ir sajūta, ka es viņu pazīstu. Un man ir sajūta, ka man viņš ļoti patīk. Jo man mamīte, mēs teicam, tas ir tāds normāls cilvēks. Un tad man tiešām gribās teikt par Viljamu, ka viņš vienlaikus ir nu, pilnīgi nenormāls. Un vienlaikus, nu, tādā, protams, pozitīvā ziņā. Ja, un vienlaikus tiešām ļoti cilvēcīgs, ļoti uz citiem vērsts cilvēks. Kas man vēl ļoti uzrunāja, tas ir tas, no kurienes viņš nāk. Proti, ka reizēm, tad, kad runā par Dievam ļoti tuviem cilvēkiem, un tad ir tā sajūta, nu, tā kā svētījos rakstos teiks, bišķi citā kontekstā, kas starp mums un viņiem ir bezdibēnis, un ka tas ir kaut kas nesasniedzams. Tad par Viljamu savukārt tā vēsts ir tāda, ka tas ir aizņems visiem, ka sekot Kristumu var ik viens. Arī tāds spurājums hippijs, kur pirmā lūkšana Dievam ir, nu, tad tu varbūt piemēr man drusciņu vairāk naudas un lielāku veiksmi, tur var man vairāk mašīnas apstāvis, tad, kad es stopēju. Nu, proti, kaut kas tāds ļoti vienkārši un tā, un kas to būtu domājis, ka no tāda spurājuma jauniešu hippija, izvēršas tāds labdaris, kuru simtiem un tūkstošiem cilvēku piemina labu vārdu. Jā, cilvēks, kas tik daudziem ir palīdzējis. Jā, man šķiet tiešām, nu, ka mums ir kopā labi izdevies ārni, jo es ceru, ka arī tā grāmata ir tāda vienlaikus tāda nenormāla ar to Viljamu uz vāku, jo kaut kā ar to tekstu strādājot, man šķita, nu, ka tur nevar būt ne cilvēks ar mikrofonu, ne cilvēks uzvalkā vai kaut kas tāds, bet ka tur ir jābūt tai ļoti lielajai brīvības un arī tādai dzīves prieka, dzīves garšas sajūtai. Un man šķiet, ka tas ir gan tajā noformējumā, gan arī tajā saturā. Tā ka ceru, ka vai nu jums jau ir grāmata, vai būs, un ka būs prieks un tāda iedvesma un arī ticības stiprinājums un arī tāds pamudinājums tiešām ņemt to Kristus aicinājumu par pilnu grāmatu lasot. Tā kā Arni, paldies un paldies Tomas arī par klātbūtni un Viljam draugiem, paldies par klātbūtni un ejam uz priekšu. Ietekmēties, varbūt, ka mēs rītām, ka mums vajadzīgi paraugi, liecinieki, nu, modeļi, kam sekot. Un, protams, tie mums katoliskā baznīca ir svēto dzīves, un zinām, ka tiem ir liels iespējas. Mēs lasām Dievam veltītas dzīves cilvēkus, kuri ir tāpat bijuši Dieva līdzstrādnieki, bet tad arī vienmēram tu, nu, mēs sapratām, ka tie nav tikai vēsturiski personāži, tie nav tikai pagātnes liecinieki, bet ir šodien cilvēki, kas dzīvo mums blakus. Un īstībā, nu, šī nav pirmā tāda grāma, es domāju šeit par Ivaru Graudiņu, es domāju arī par mēnešu lieciniekiem, kas ir mieram tuvu pielikumā. Jā, mums bija starp citu viens liecinieks. Man prieks, ka es gribētu teikt, ka mēs bijām trāpījuši. Mazliet pirms tam, jau pirms šīs grāmatas, ka mēs tādā veidā arī nu, to cilvēku tādu garīgo pieredzi, briedumi šajā grāmatā ir gan iespēja lūgties, gan sajust garīgo briedumu izaugsmi, gan arī tur ir daudz tēmas par piedošanu, par pestīšanu, par dzīvi, par Dievu vadību, dažiem smieklīgi notikumi, par kuriem var tiešām nu, papriecāties, kā Dievs cilvēku ir vadījis.
Un, protams, es domāju, ka mēs to redzam savu grāmatas prizmu, mēs iepazīstam cilvēku tādā veidā, bet ģimenē noteikti tas ir pavisam savādāk, ja? Un tāpēc domāju, ka bija ļoti skaisti redzēt šos vēsturiskos kadrus, ja? Kas patiesībā tā kā arī nu, parāda to atmosfēru, kā tas bija, un kad īstenībā dzīve nekas nu, nav mainījies, bet tas, ko pirms 30 gadiem, pirms 33 gadiem viņam saka, tas ir tikpat aktuāli arī šodien. Un tas vien parāda, ka tāda kristīgās dzīves liecība, viņa neiet pakaļ modē, viņa nemainās, bet tās vērtības, kas ir dzīvība, bērna, ģimenes, cilvēka cieņas, tās ir ļoti, ļoti aktuālas, vēl vairāk šodien. Tāpēc mēs priecāmies, ka Tomas, tu esi mūsu vidū. Varbūt tev ir kāda komentāra par grāmatu, varbūt ir kādi jautājumi Tomasam, varbūt nav viegli. Paldies par iespēju būt kopā ar jums, maniem brāļiem un māsām. Mans tēvs patiesībā visu savu savai dzīvei ir tiecies pēc tāda ekumēnas. Nu? Un, citreiz tas ir sanācis labāk, citreiz varbūt netika veiksmīgi, tāpēc es priecājos, ka tad pēc viņa nāves mums var būt šāds te lielisks pasākums šeit arī ir katoļu draudzē. Un tāds vienkārši tāda piebilde par to bildi, tu pieminēji ar to bērnu bildi, tā patiesībā ir manis uzņem. Mēs bijām ceļojumā Norvēģijā, un te izskatās viņa bišķi bīstamāk nekā patiesībā tur bija. Mums bija līdz tāds Norvēģi draugs, un kā jau Norvēģijā, kā jau civilizētās valstīs, ja viss ir par drošību un tā, tas, ko neredz te kadrā, tur apakšā ir tāda liela platforma, uz kuras viņš vienkārši stāv, nu, tur nevar nokrist. Bet tam Norvēģim tas bija, viņš bija vienkārši tur staigājis, satraucies, un tad vakarā mēs aizdotām uz naktsmītni, un mēs sēžam, un viņš man saka, jā, šodien bija tāda traka diena. Un es domāju, nes par ko es nāk. Viņš saka, nu tā, ka jūs tur karājāties virs tās aizes, man to sirds kā pārā pa muti. Un man ir patiesībā identiska bilde, tā kā, ja kādreiz es aizdēju mūžībā un sarakstu grāmatu par sēdību. Otrā daļa. Bet dažas vārdas vajag padalīties, ka visticamāk, ka pēdējā no apustuļu Pāvila vēstulē bija vēstule, otrā vēstule Timotejam. Un Pāvils ir cietumā Romā, un viņš vēl tajā laikā nezin precīzi, vai viņam tiks izpildīts nāvesots vai nē, bet viņš zina, ka beigas jau ir tu, ka nav vairs daudz palicis. Viņš ir bijis līdzīgās situācijās vairāk kā. Bet tā vietā, lai žēlotos, kā tas liktos cilvēcīgi, ja, viņš liek netērē laiku un raksta savam māceklim Timotejam par to, kas viņam ir svarīgākais, par Kristus. Evaņģēliju. Viņš dod Timotejam norādes par dažādām situācijām, smeļoties no savas dzīves pieredzes, lai tā ir kā ceļamājas viņam un arī citiem. Un vēstules beigās ir šie te zināmie vārdi. Labo cīņus esmu izcīnījis, skrējienu esmu pabeidzis, ticību esmu turējis, atliek man tikai saņemt taisnības vainību, vainagu, ko mans kungs taisnēs tiesnesis, dos man viņā dienā, un ne tikai man, bet arī visiem, kas ir iemīlējuši Kristus parādīšanos. Varētu šķist, ka šai vēstulē vajadzētu šeit arī beigties. Bet tieši otrā, Pāvils pat šajā šķietami bezcerīgajā situācijā, viņš turpina kalt plānus. Viņš raksta, steidzies pie manis, Marku paņem līdzi, jo viņš man ir ļoti noderīgs kalpošanā. Mēteli atved šur arī grāmatas un pergamentus. Arī Viljams līdzīgi nodzīvoja savu pēdējo laiku uz šīs zemes. Nezinādams, kad pienāks pēdējā diena, viņš turpināja kalt plānus. Cik nu varādams, viņš turpināja iesaistīties pakāpienu darbā, atbalstīt dažādus jaunu, draudžu veidošanas iniciatīvas, tikās ar neskaitām daudz cilvēkiem, bieži baudot daudzas stundas sarunās ar viņiem, runājot diezgan atklāti, bieži vien sniedzot atbalstu un padomus, kā arī izaicinot dzīvot citādi.
Un vēl viņš paspēja izdot grāmatu, lai tā ir kā ceļa maize mums visiem. Ir daudz nācies dzirdēt par to, ka kristietība ir meli, tas ir tikai veids, kā iedzīvoties bagātībās uz citu rēķina, tas viss ir par kontroli un tam līdzīgi. Un, protams, cilvēks ir spējīgs jebkuru labo lietu izmantot ļaunprātīgiem mērķiem. Tā vietā citāts no šīs grāmatas ir viegli noslēgt naidu, grūtāk noslēgt mīlestību, bet vienaldzību nav iespējams noslēgt. Ja Kristus tev ir vienaldzīgs, tas izlien kā īlēns. Un pretējais, grūti noslēgt mīlestību uz Kristu. Tava dzīve kopumā atspoguļo to, kam tad tu patiesi tici un ko tu mīli. To vēl vairāk spēja atspoguļot tavas dzīves izskatu. Šī grāmata ir kā vēstule Timotejam. Viņš vairs neko neiegūs no šī visa. Viņam tas nesagādās nekādu taustāmu labumu. Viņš gribēja parādīt citiem, kas viņa dzīvē ir bijis vissvarīgākais. Mīlestību uz Kristu un evaņģēliju. Es ceru, ka šī grāmata jums būs tik vienam par svētību un palīdzēs pamanīt to, kas ir šajā dzīvē vissvarīgākais. Satvert šo patiesību un dzīvot tajā. Liels paldies vēlreiz Aijai un arī Ārnim. Es tiešām priecājos, ka Dievs ir apdāvinājis cilvēks ar spēju visu to visu salikt skaisti tā, lai tas ir secīgi un viegli lasam. Paldies arī Piestam un Kramelim, kurš uzņēma mūs pie sevis visus, un paldies ik vienam, kurš veltīja savu laiku, lai pieminētu Viljamu un pagodinātu viņu dzīvi. Paldies. Tomas teica, jo tiešām kaut kā likās, nu kā var tik jauki to noformulēt, ja, ka nu, naidu grūti noslēpt, un ka mīlestību pavisam nevar, bet toties, ka, jā, bet vienaldzību vispār nevar noslēpt, ka tā lien laukā kā īlēns, ja. Nu tā, lūk, bet... Jums ir sagatavot, es zinu, ka ir daži teksti. No šī? Facebookā dažs nokuglicēja, jā, šito es zinu. Tad daži bija ļoti skaisti, piemēram, Viljams saka šādu atziņu. Neapstāsimies pie viduvējības. Mēs esam radīti pēc Dieva līdzības. Mēs esam radīti kaut kam lielam. Radīti, lai atstātu iespaidu uz pasauli. Noreipsim no aizrautības un ekscelences. Mēs netikām radīti, lai tikai maksātu rēķinus un veģetētu uz dīvāni. Mēs esam radīti, lai mainītu pasauli. Vai nav skaisti, vai ne? Lūk, bet tālāk es nodošu. Viņš teica, viņa nedrīkst būt pārāk gara, un viņai ir jābūt interesantai. Tā kā es centos šajā drāmī, kā sanāca, kas ir cits. Jā, tie ir tādi viņa atzīmes vai viņa ziedība, ko es mēģināju šiem prezentācijām salikt kopā. Un tad no beigala, kas man liekas pašas svarīgākās, pašas dinamiskākās. Ļoti dīvainis viņam prasīt, nu, lūkšana par Latviju šobrīd. Nu, ko tad es tad sagaidīju? Un tas, viņš atbūtēja, tas bija tāds paradoksāli, bet ļoti trāpīgi. Lai Dievs mums atvērtu acis saskatīt, cik mēs esam īslaicīguši zemes un arī pelnījuši tikai Dieva sodu. Tādēļ mums ir jāmeklē viņa žēlstība, kas ir daudz lielāka par to, ko mēs esam pelnījuši. Ja? Laimīgas dzīves formula tā balstās uz trim vaļiem, kas visi saistās ar vārdu dot. Vispirms pateikties, būt pateicīgiem par visu, par jebkuru situāciju, pat tad, ja mums ir ļoti sāpīgi. Atzīstot, ja tu to Dievs pieļauj, tad varbūt tu kaut ko man ar to grib iemācīt. Jābūt šai pateicības attieksmei, arī par laiku, ko šobrīd piedzīvojam. Otrs valsts, kurā jau ir vārds dot, kurā vārds dot ir jau iekšā, ir piedot. Arī tad, kad man neviens to nelūdz, vienkārši atlaist, piedot un svētīt. Trešais, vienkārši dot no sevis prom, dāsni dalīties ar otru. Tas jau gan nav viss, lai mūsu dzīve būtu veiksmīga un svētīta, bet šie ir trīs pamati. Tāda, vēl viena tāda lieta, mans atklājums,
teiksim, ko Mīskaps Kravals kā tāds izglītots cilvēks jau zināja par Viljamu vārdu. Tas nav izcili latvisks vārds, vai ne? To mamma ir viņam iedevusi, ietekmējoties, kā Viljams teica, no otra lielākā Latvijas baptista Viljama Fetlera. Tad viņš to precizēja, bet numur viens baptists nemaz nav. Tikai numurs divi Viljams Fetlers. Un, protams, šo izcilo personību es nezināju. Es nezināju, ka ir šāds kristietis bijis, kas ir dzimis Latvijā, saistīts ar tukumu, par ko mēs rīt runāsim tukumā, kurš ir ticies ar tādiem nepazīstamiem personāžiem kā Jevs Tolstojs, kad viņiem tur Tolstoja ģimenē bija ģimenes krīze, viņš runāja un mierināja Jevu Tolstoja sievu. Un patiesībā Krievijas baptistu vēsturi bez Viljama Fetlera nemaz nav iedomājama. Lūk, man tas bija pilnīgs atklājums, un arī tādā nozīmē es teikšu, ka šī vīra un cilvēka sasniegumi, viņa ģimenē bija nieka 13 bērni, un tā Dieva providence strādāja tā, ka 39. Gadā ar visu šo ģimeni, un bija ģimenes orķestris, visu spēlēja kādu instrumentu, viņi devās uz Vispasaules Baptistu kongresu, vai Kanādā vai Amerikā, es neatceros, vai ne? Un tad Latvijā notika tas, kas notika, un viņi visi neatbrauc, Dievs viņus izvēlē. Bet šī Viljama Fetlera brālis tika 14. Jūnijā nemaldos arestēts, aizvests un nogalināts. Ja. Tā kā tā ir mūsu kristietības vēsturē, Latvijas ir dzīves, ir lielas dzīves baptistu, bet arī Katoļu, Kazimirs Durbinskis un citi, vienkārši šīs dzīves mums dod spēku, dod vēju tagadnē. Amen. Amen. Tu viņu iedošu, nu, tu tekstu centrus kaut kas tāds. Tāds ir, jā? Jā. Tad es jau nezinu. Kur? Jā. Piedošana nav nodarīta attaisnošana, tā nav aizmiršana, tas nav izlīgums. Piedošana ir atteikšanās no tiesībām sāpināt otru par manas sāpināšanu. Piedošana ir atteikšanās no vajadzības pēc atmaksas. Piedošana ir atteikšanās no aizvainojuma sarūktinājuma. Salīdzinājums ar žurkīndi. Nepiedot ir tas pats, kas ieņem žurkīndu un gaidīt, ka mans pārdarītājs no tās cietīs. Nepiedošana pastiprina manu pašu ciešanu nozīmīgu un pacētās goda vietā. Nepiedošana sekas. Slimības, stress, attālināšanās no Dieva. Nu tā. Jā. Priecīgi, kad šī tikšanās grāmatas prezentācija ir mums šeit pie šī modulēma baznīcā. Un grāmatu, ja es cenopirku baznīcā, ieraugot un arī skatoties, jo es galu galā tik daudzus gadus biju darbinieca. Es kā psihologs strādāju pakāpienos un iepazinos, es vēl veselības mamā iestrādāju, iepazinos ar Danu un tad mazākā meita dzīvo. Un Dana gaidīja, kā bija mazajā tā? Kima. Un Kima gaidīja Kima un viņa atsūtīja pie mani, par tik es tur sabiedrības veselības veicināšanas centrs un jaunākās atziņas par grūtniecību un tā tālāk. Un mēs ar Dānu tur runājāmies un mēs nerādījām, ko strādājas pēc terapiju un tā. Un Dāna saka, paklausies, bet tad jau tu arī mēs varam tev palīdzēt. Ar rotaļietām, ar dažādām nu, tā iekārtumu to kabinetu. Un tā mēs pamazām iepazināmies. Ar Viljamu es iepazinos ļoti interesanti. Mēs bijām nevalstiskās organizācijas, kuras gājām visus konferencēm. Nu, Latvija, brīvā Latvija, un bija daudz, kas jādara kopā. Un Viljams bija vienīgais, kuram bija dators. Tajā laikā mēs tam nebija. Un mēs visi kopā un tagad savas idejas un Viljam tik klik un visu sarakstu saliek kopā un tas bija, saprotiet, tas iesākums un tas bija Viljams vispār aprīnojams cilvēks, jebkurā jomā un es skatos uz tevi, Tomas,
un atceros, nu tas tik sen, vai ne, 2000 gadu. Viņš bija tajā filmiņā. Jā. Es viņu tādu redzēju gandrīz, jā. Nu, Kīma tur nav tajā bildē. Viņi visi trīs ir ņemot Kīmu, jā. Un 2000. Gadā, kad es sāku strādāt pie Viljama un Danas šiem apbrīnojamiem cilvēkiem, cik viņiem bija spējis un palīdzēt visiem. Un toreiz bija Jūrmalā, bija ģimenes dibinās, trīs mums bija ģimenes ar auču bērniem, un tas bija tas kopdarbs mums ļoti liels. Un pēc tam Tukums bēbīšu māja, kurā mēs kopā visi darbojamies, un mēs tur braukājam no Rīgas. Un šeit es atradu, jā, es ilgi tā un atgādināju, tur tā jūs esat tiešām. Jā, un tur ir bildi. Un tad es tieši par šo gribu teikt, cik rūpīgi bija Dana un Viljams pret darbiniekiem, pret visiem cilvēkiem. Kā man teica Viljams, es nezinu, viņš Dana brauc, mēs visi braucam uz tām mājām, palīdzēt, vest visu ko. Un kā tā Dana visu laiku var tur tā palīdzēt, pat tīri viņiem palīgā visi. Viņš es to nevaru, es arī saprotu, ka es ar Viljams esmu uz vienu viļņa, es arī to nevarētu tā darīt. Tas bija viens, bet tās visas darbinieku svinības, jubilējas, tās bija īpaši pārdomātas, īpaši. Un Ziemassvētki, kādi mums visiem bija kopā, uzskatījām. Mēs visi, tā kā es no šīs praktiskās puses, un teicu ieraudzēju, ka vienu pildu, kur Viljams stiep tās kastas, nu neiedomājam šito smago darbu, tās humanās palīdzības. Kā viņš visu to kārtoja darīt, tas bija brīnišķīgi. Un tas, kad Arnis, kad grāmata ir uzrakstīta un ka viņš varēja divus mēnešus pirms un zinot savu stāvokli, varēja visu tā sakārtot dzīve, lai divus tur mums katram būtu tik prātīgi. Ja? Jo īstenībā Viljams bija ļoti liela humori. Un sarkastisku vēl pie tā. Viņam. Tā kā reizēm nevar saprast, vai tas nopietni, vai tas jāklausās. Tā kā man ir prieks jūs redzēt, prieks viss par cik galu galā Latvija tik maza. Kur tu grozies, visu ir kādu pabrīst. Labi, mīši, paldies! Turiskā tradīcija, mēs viņus pieminam kā tavas Pāvila izvēlētas mācekļus, sekotājus, pirmos bīskapus, un man liekas, ka, nu, gan tas darbs, ko Viljams ir iesācis, gan arī nu, tā labestība viņa turpinās savu ģimeni, savu brīvprātīgiem, savu to darbu, un arī, es domāju, turpināsies savu šo grāmatu, un ir labi, kad mēs tā kā, nu, apzināmies tās savas saknes, to žēlastību, kas ir dota, un tāda grāmata noteikti arī iedvesmos daudzus citus, un palīdzēs arī tā kā rezumējuši paskatīties uz dzīvi, un tas tiešām ir skaisti. Kā jūs interesācijāt, ja tad, nu, apkopot kaut ko, ja, un kad dzīvē ir laiks, un kad kāds cits pieslēdzās un palīdz, un kad tas ir tik labi izdevies, un kad mums arī izdevniecībai tāda skaista uzticības pilna dāvana bija šo grāmatu sagatavot un izdot. Cerams, ka tā nebūs pēdējā. Jā. Cerēsim, protams, jā. Nekā svētīgi vakaru jums, un 2019. Jūs vēlaties būs dienkārtums. Vēlreiz paldies! Aplausiem un ģimenēm.